Jums pieder arī leģendārais izsauciens no šīs filmas Māmiņa. Kas tad tie tādi? Māmiņa! Māmiņa, kā viņš iznāca laukā, es nezinu. Kā viņš iznāca laukā? Jā, tas pats par to, es tik zināju, man tā viena doma bija, kad man ir šausmīgi viņai jāpielien, ja, ka vislabākās domas viņai būtu par mani strādīgumu, visu, kā es viņas atceros vēl visu, un tādēļ, viss, kas, cik, varēja, tā tas manī māmiņā, tas tāpat kā ar kleitām, man bija sašūts dikti skaistas kleitas, es saku, nedar, es viņai strādāšu pie viņas, man jābūt ir pelnušķītē, lai viņi redz, kāda es čakla bitīt esmu, kur te es ar zīdu plisētiem svārkiem, zīdu blūzītiem, nē, un mammai nomira kaimiņiem, un man vajadzēja tur atbrīvot to istabu, un viņai es atradu vecu, novalkātu sarkanu kartonu kleitu un lakatiņu. Un, kad es viņu ieraudzīju, es sapratu, ka tā ir mana Olita, un kad es viņu aizvedu uz filmēšanas laukumu, parādīju streišam, ka paskaties, kāda es, esmu, vai tāda nav labāka nekā, saka, jā, tāda tu būsi, un tā vecā kleita sarkanā, tā viņa arī nofilmējās. Un viņa man palīdzēja raksturomani, jo arī viņai es varēju būt tas darba rūķis. Jānis, tā bija vispār, kolosāli, jo viņš vēroja mūsu, ko mēs varētu katreiz darīt, un tā, ir Jāņu, mēs dejojam, un viņš man saka, paņem tagad āboli, bet tālā boliņa, ja. Es manu, kad es tā iešu klāt, un viņi ņemšu, ja, un es nospēlēju, ja jau es Ērikam esmu bijusi simpātija jaunībā, ja, tā es tagad arī skatos uz viņu, saku, vai, bikšu Frīdis vai Frēdis, ja. No kurienes bikšu Frīdis, kāds savienojums, es pat nevaru iedomāties, bet tādā brīdī, skatoties uz viņu, man uzreiz tāds teiciens izspruka laukā. Un limuzīns atdzīvo, tas arī tas koncerts, kur tu atais un kurš ir svaigs un tiešām omulīgs un Garšo visiem. Garšo visiem.